Londonā Latvijas vēstniecībā vakarā izvadīts labdarības pasākums Dot Latvijai ar mērķi atbalstīt vairākus projektus Latvijā. Šādus pasākumus, kas notiek divas reizes gadā, parasti apmeklē latviešu uzņēmējumu profesionāļi, jo IES biļete nav lēta. Arī solītie priekšmeti sasniedz vērā ņemamas summas, un par pasākumu ziņo mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Darbdienas beigās Latvijas vēstniecībā Londonā pulcējās kuplas latviešu uzņēmēji un profesionāļu pulks, no kuriem lielākā daļa labdarībai Latvijā ziedo jau gadiem. Mēs sanākam ar divas reizes gadā un parasti izvēlamies pāris projektus, ko mēs varam atbalstīt, jo mēs jau esam tāda maza organizācija, kas darbojas tikai pateicoties uz brīvprātīgo principa. Es katru otro dienu mazliet vilcienā 20 minūtes no darba mājās uzrakstu pāris e-mailus, bet tā pamazām tas viss virzās uz priekšu. Un tāpēc mēs varam pavilkt tā kopīgi spēkiem tikai pāris projekts gadā, bet mēs mēģinām viņus izvēlēties tā ļoti mērtiecīgi. Šoreiz līdzekļi tika vākti pirmajai animācijas filmai latviski, kas vajadzirdīgiem bērniem mācīja zīmju valodu un pusaudžu resursu centram, kā arī grāmatām par modernām bērnu audzināšanas metodēm. Pēc oficiālās daļas sākās izsole, kur tika izsolītas grāmatas, īpašas garšvielas, saldumi, kā arī vairākas ekskluzīvas lietas no Ukrainas. Diviem krakliem ar bijušā Ukrainas prezidenta padomnieka Arestoviča autogrāfu gribētāju netrūka, samaksājot 850 mārciņus par katru. Tam varētu būt, ka viens no dārgākiem krakliem, jā. Bet arī tas arī tā kā vairāk jau no ar to domu, ka tomēr ir pēc būtības skatoties ir tas, kad ir vairākā gads pagājis ar to, kas ir Ukrainā notiek, un cilvēkiem ir paliek ar vien vairāk, un tā kā tā uzmanības samazinās. Arī tā, ka tas atbalsts šķies, ka varbūt vairāk nevajag, jo viss ir noguruši, bet pēc būtības ir jāturpina. Ir cilvēki, kas ierodās kaut ko nopirkt, bet cilvēki, kas ierodās vienkārši noziedot kaut kādu naudu. Kādam tas ir 100, kādam tas ir 1000. Viņiem vienalga, man liekas, ka viņi pērk. Man liekas, galvenais ir piedalīties. Un ja tā balva tev nav atnākusi, tu vienkārši noziedo beigās ar telefonu, cik tu vēlies. Tas ir, tā ir izklaide un process ar ļoti cēlu mērķi, man liekas, tāpēc tur nevajag stresot vispār. Tieši tā, un ja tās lietas tev uzrunā un sirds ir pareizajā vietā, tad vienmēr atrodas kāda lieka mārciņa kabatā, kur noziedot. Es pat teiktu, ka tā nav tik daudz prestiža lieta, tā ir ikdienas lieta. Vairāk. Un es zinu ļoti daudz kompānijas, praktiski nezinu kompānijas, kuras nenodarbojas ar labdarību. Vismaz kādai, katrai kompānijai vai katram cilvēkam ir kāda viņu mīļākā vai visbiežāk izmantojamā labdarības organizācija. Izvēlēto labdarības projektu atbalstam Latvijā drīzumā nonāks nedaudz virs 14 tūkstošiem eiro. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.